Šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi, no sakām vārdu, jeb Sālamana pamācību grāmatas 15. Nodaļas. Līksma sirds dara vaigu gaišu. Sirds sāpes salauž garu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Pateicamies, Kungs, par atgādinājumu, cik ļoti savā starpā ir saistīta mūsu iekšējā pasaule ar ārējo. Izskatās, ka tās ne tikai savā starpā miedarbojas, ietekmē viena otru, bet patiesībā spoguļojas. Jā, mēs esam kaut kā pieraduši domāt, ka svarīgāk par visu ir ārējā pasaule. Pasaule fiziskā, kurā dzīvojam. Apstākļi, kādos atrodamies, visi tie ārējie objektīvie rādītāji, kurus vēlamies un tiecamies uzlabot. Un mums tā vien liekas, ka jo sakārtotāka, kontrolējamāka, patīkamāka būs ārējā vide mums apkārt, jo labāka būs mūsu dzīve kopumā. Un tā mēs tērējam daudz laika, enerģijas, iekšējo resursu, lai mēģinātu ārējo vidi padarīt sev tīkamu. Un tu redzi, Debes Tēvs, cik bieži mums tas neizdodas, cik bieži mēs to pārdzīvojam, cik bieži mēs dusmojamies, ja kaut kas nesanāk tā, kā vēlamies. Taču Sālamana pamācību grāmata mums atgādina, ka varbūt ir tieši otrādi. Vairāk intereses, vairāk uzmanības, vairāk enerģijas ir jāvelta mūsu iekšējai pasaulē, mūsu sirdī, mūsu emocijām, jo tas, kas notiek mūsu iekšienē, lielā mērā atspoguļosies agri vai vēlu arī ārpusē. Un tas, kā mēs jūtamies un ko mēs domājam savā sirdī, tas lielā mērā noteiks to, kā mēs raugāmies un kādu mēs redzam apkārtējo, ārējo pasauli. Jau Jēzus savulaik pievērsa uzmanību, ka nevis tas, kas ienāk cilvēkā, sagāna cilvēku, padara viņu sliktāku, bet tas, kas iziet no cilvēka sirds, tas patiesībā nodara vēl lielāku postu. Tātad mūsu iekšējā pasaule ir tā, kura mums ir jāpamana, kura ir jāsaved kārtībā. Jo lūk, līksma sirds dara vaigu gaišu. Jā, ja mūsu sirds ir brīva, priecīga, atvieglota, bez liekām nastām, ja tā jūtas šajā dzīvē savā vietā, ja tā ir pateicības pilna, tad arī skats uz dzīvi kļūst daudz gaišāks. Tad arī mēs paši iemantojam gaišāku attieksmi pret savu dzīvi, pret līdz cilvēkiem, pret pasaulē notiekošo. Protams, tas nemazina ārējās objektīvās nelaimes, grūtības, izaicinājumus, katastrofas, karus un tā tālāk un tā joprojām. Taču ar to visu, kas ārpusē, būs daudz vieglāk tikt galā tad,
ja sirds būs īstajā vietā. Jā, debes Tēvs, mēs lūdzam, palīdz mums pamanīt to, kas notiek mūsu sirdī, kas notiek mūsu emocijās, kas notiek mūsu iekšējā garīgā pasaulē, mūsu dvēselē. Kā jūtas mana dvēsele? Kā jūtas mana sirds? Par ko tā priecājas? Par ko tā bēdājas? Kāda veida uzmanība, palīdzība tai ir nepieciešama? Un tad, kad mēs to lēnām pamazām redzam un saprotam, palīdz mums, Kungs, atrast īstos veidus un metodes, kā varam savai sirdī, dvēselei, emocijām palīdzēt. Un ja tas ir nepieciešams, iejaucies, Kungs, arī Tu. Dāvā mums sirdsmieru, dāvā sirds prieku, jā, vieglumu un gaišumu, jo pretējā gadījumā sirds sāpes lūk, salauž garu. Cilvēks, mēs zinām, ir ļoti stipra būtne. Mēs daudz ko spējam izturēt, paciest, mēs esam gan spēcīgi un stipri, mēs esam adaptēties spējīgi. Un tomēr, ja mūsu sirds sāp, ja mūsu sirds, kā mēs mēdzam sacīt, asiņo, ja mūsu emocijas ir nospiestas, ja mēs dzīvojam ar iekšējiem nepanesamiem pārdzīvojumiem, tad šīs iekšējās nastas ir tās, kas beigās salauž mūsu garu, un mēs vairs nespējam normāli funkcionēt. Mēs vairs nespējam tikt galā arī ar ārējo pasauli. Jā, debes Tēvs, palīdz mums apzināties, palīdz mums lielāku uzmanību pievērst tam, kas notiek mūsos pašos. Palīdz mums to pamanīt, ar to tikt galā. Un tad jau arī ārējās lietas, tad jau arī pārējās lietas lēnām pamazām sakārtosies. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.